Sveikiņi! Čaviņā! Ar jums kopā kanāla RTV jautrākais humor šovs Stīvais nemelo. Jā, un ar jums kopā arī pāris raidījumu vadītāji. Ceru, ka savas jaungada apņemšanās jau esat paspējuši ilgināt miskastē un sapratuši, cik gan naivas tās bija. Un uz sporta zāli dosieties tāpēc, ka gribēsies, nevis tāpēc, ka pēc svētkiem būs uzēsti pāris kilogramu. Mums vienīga apņemšanās bija turpināt jūs priecēt. Tādēļ šodienas raidījumā redzēsim. Ja tev deguns ir pa pusi seju, tad metamais ir pa pusi istabu. Nezinu, pēc tam. Trīs spalvaināki saimas čibriki. Čibriki. Kontinentālās hokeja līgas kluba Nižņī Novgorodas Torpedo treneris Sandis Ozoliņš aprecējies. Nezinu, kuro reizi, kurš tad to vairs skaita, bet tāpat apsveicam. Par kāzām soctīklos paziņoja skaistuma karaliene un jaunā sieva Ina. Ja hokejs 20 gados aprec modeli, tad skaidrs, ka kāzas bija pazaļotu, jeb latviski nevēlamas grūtniecības rezultātā. Bet, kad tas notiek 49. Dzīves gadā, visi zina, ka Ozoliņš vecis, jo nodspējis 15 gadus jaunāku brūti. Ozoliņa vienaudzēm dienas plānā ir menopauze, ar šīs uztaisa sīko. Ar tādu jaudu viņš drīz atgriezīsies hokeja laukumā, parādīs jaunajiem ne tikai kā spēlēt, bet arī kā jaunos taisīt. Hokejs ir slidens sporta veids, un Sandis Ozoliņš parāda, ka arī pēc karjeras beigām viņam slīd labi. Sieva Ina, bijusī Avlasēviča, tagadējā Ozoliņa, būdama stāvoklī, salika soctīklos bildes, kur ar visu lielo vēderu neizskatījās resna. Pieņemu Ozoliņš pats viņu trenē, lai jaunā atvase piedzimstot uzreiz spēj citu striekt bortā. Bērns vēl nemāk velties, bet slidas jau nopirktas. Kad sīkais pats mācīsies ēst, viņš to darīs nevis ar karoti, bet ar maziņu kļušku. Ozoliņš fiziskā ziņā ir tāds zvērs, kurš pamanījās gadu no dzīves normāli nobuhāt, pēc tam atgriezties laukumā un uzrādīt labākus rezultātus nekā iepriekš. Normāli cilvēki pēc tāda gada dodās uz strenčiem vai uz straupi, šis sāka spēlēt KHL-ā. Zinātnieki atklāja, ka pēc vīrieša deguna izmēra var noteikt viņa krāniņa izmēru. Izrādās, jo šnobelis lielāks, jo čalim tad arī ir lielāks. Es tad domāju visu dzīvi, ka mutere pa kluso laidusi ar kādu ebreju, bet nē, man ir vienkārši masīvas vīrišķās dotības. Sanāk, Maikls Džeksons uztaisīja deguna plastiku, tad viņa mazais draudziņš arī palika patiešām maziņš. Buratino, jo vairāk meloja, jo vairāk patika pretējam dzimumam. Ja tev kautiņā salauš degunu, tad zicelīte arī nobīdīsies uz 7:00. Ievērtējam Sanda Ozoliņa bildi un uzreiz saprotam, kā viņš varēja nocupēt 15 gadus jaunāku sievu. Jo, ja tev deguns ir pa pusi seju, tad metamais ir pa pusi istabu. Čaļi, jums pamācība, ja gribat atstāt iespaidu uz meitenēm. Vajag nevis muskuļus audzēt, bet nāsis izplest. Pirms miega nāsīs iebāžam pa tamponam, no rīta pamostamies ar superspējām. Davai, maita, stiepies! Lai meitenēm patīk ne tikai mana mašīna, bet arī es pats. Iepriekšējais vīkends neiztika bez vietējām slavenībām, bet vietējās slavenības neiztika bez jaunā gada. Ievērtēsim, cik tad daudz rasola šī aprija. Dziedātāja Marta Grigale dziedāja. Nepietiek, ka viņu uz skatuves dzied, mājās pieglis arī vajag, bet dziesma jēdzīga. Astronautu Māras un Goran Goran ģimene tusējas zem egles. Instagramka Beta Beidz nospēra no egles lietutiņu. Dejotājai Bye Bye Klints egles vietā bija šī daizgarais čalis. Inters Busulis svētkos piehaltūrēja kā skursteņs lauķis. Jānis Šipkēvičs uzcepa savas smadzenes. Jānis Krīvēns svētkos dzēra vienatnē. Dziedātāja Līga Rīderi gan nebija viena atpūtās kopā ar savu spoguļa tēlu. Rutas Dvinskas familijā skatīties kamerā vislabāk mācējies suns. Toms Grēviņš sievu un bērnus atstājies durvī. Treneris Gins Valdmans jaungadā izvēlējās būt nevis mājās Latvijā, bet uz ielas Parīzē. Reku vēl viens čalis buhāja vienatnē. Signe Valtere gribēja sevi nofučēt, netīšām uzfilmēja video. Renāras Zeltiņš un ko dzēra no ļoti mazām glāzītēm. Vēl varēja ekonomijas nolūkos caur salmiņu dzert, lai labāk dot galvā. Jānis Timmārs jau bija Džetsma Ross un Parnušečka. Oļegs Viļs augstumā rūdījās. Gaidām, ka drīz būs pilns ar bildēm, kur abi un vēl viņu suns peldās āliņģī. Kambalu pāris nospēra no kluba disko bumbu, apzeltīja un iekārēja glītē. Tās bumbas dēļ eglē ir skolioze. Lauras Vizlas silikoni viņu vilka uz leju. Leldei Ceriņai bija slikto matu diena. Agneses Zeltiņas meita Marija svētkos iesprūda liftā. Džilindžirienē ar vīru dzēra tā, ka nobālēja. Reinis Sējāns ar sievu aizsedza skaistu skatu.
Samantai Tīnai mājās egle no pagājušā gada. Visas skujas jau sen nobirušas. Denis Ševeļovs ataudzēja apmatojumu, tagad grib palikt sirms un strādāt par salaveci. Bet Patrīšai, lai strādātu par salaveci, pietrūks tikai bārda. Pirmajā janvārī Tallinā izcēlies kautiņš starp diviem grupējumiem. Uz notikuma vietu ieradās vairāki desmiti policistu. Kā krievi nobeidz kāzas, tā igauņi iesāka jauno gadu. Tā kā kautiņš notika Igaunijā, tad tas joprojām turpinās. Uzvarētāji drīzumā tiks paziņoti. Šņorēti tika visi bez izņēmumu. Sabraukušo policijas mašīnu migalkas vizuļoja skaistāk nekā Ziemassvētku dekorācijas. Slimnīcā gan nonāca tikai viens cilvēks, tātad ar dūru vicināšanu igauņi tiešām nesteidzas. Tīgauņu kaušļi ir kaut kādi kiborgi. Normāli cilvēki nevar 1. janvārī saņemties aiziet uz veikalu pēc minerālīšu, a šie savācās un dot pa muti. O tā ir jaunā gada apņemšanās. Igauņi jau domā, ka visa saziņa ar valsti notiek elektroniski. Rekur, valsts atbrauca un klātienē paņēma pie dziesmas. Ļaunākajiem likuma pārkāpējiem līdz mūža galam piespriež spēlēt GTA, bet tev visu laiku ir 5 zvaigznītes. Tiem, kas nezin, GTA tā ir tāda spēlīte, kura ar beisbolu noju var sist pērkamas sievietes un atņemt no viņām naudu, ko tu pats viņām pirms tam samaksāji. Mercedes-Benz prezentējas elektrisku konceptu auto, ar kura vienu uzlādi varēs nobraukt līdz pat 1000 kilometriem. Jaunās paudzes Mercedes saucās Vision EQXX vai EQXX. Tā burtu kombinācija izskatās pēc IQ-sa, bet savu IQ-su jau no Mercedes atķīšu arī varēs uzlādēt. Vācu autobūves maķeri ir gājuši tik tālu, ka mašīnu aprīkojuši ar saules baterijām. Ja dzīvo Āfrikā, ar tādu bez uzlādes var braukt mūžīgi. Pa nakti arī ideāli noliec zem laternas, no rīta bāka pilna. Latvieši elektroauto neuzskata par īstām mašīnām, tādēļ grib sev tās iegādāties un braukt pālī. Jo ja policija notur, tad tu neesi dzērumā pie stūras, jo šī taču nav īsta mašīna, tas ir tikai glauns zāles pļāvējs. Ražotāji pagaidām neatklāja modeļa iespējamo cenu, kas nozīmē maksās dāhreņīšenski. Pēc šāda auto iegādes tev naudas makā paliks tik maz, ka elektrību auto uzlādē vajadzēs zakt no kaimiņiem. Rīdzinieki cepās par slikti nošķūrētajām ielām. Pat latvieši ar nostaļģiju atcerējās, ka Ušakova laikos sniegu tīrīja labāk. Rīgas doma jau ir atradusi vainīgo uzņēmumu Clean Air, kuram bija uzticēts tās Rīgas ielas šķipelēt. Rīgas domas priekšsēdētāja vietnieks Vilnis Ķirsis šogad līgumu ar Clean Air nepagarināja, kas nozīmē, kārtīga sniega gadījumā kupenes būs vēl pamatīgākas. Jā, jo neviens jau vairs negribēs tādu darbu uzņemties, jo zina, ka sāksies neparedzamais, tad tu uzreiz būsi grēkāzis. Ķirsi saprot. Viņš pēc izglītības ekonomists uz ielu tīrības rēķina ņēma un iekonomēja. Lai uzzinātu, ko par sniega šķūrēšanas kvalitāti domā valdība, sūtījām Evitu Bāst ministriem sejā mikrofonu. Sakiet, kā jūs apmierina ceļu tīrību Rīgā? Grūti pateikt, visur jau, arī pie Rīgā, visur jau ar tiem ceļiem ir, tā kā ir ziema, ir jārēķina ar to, kas ir, Pašvaldība noteikti strādā. Bet jūs apmierina? Noteikti tādā ziņā tie ceļi varētu būt tīrāki, tu varētu to darbu tādā ziņā noteikti arī plānot saulēcīgāk, bet bieži vien tie laikapstākļi ir tādi, kuras ir grūti prognozēt. Ziema ir ziema, vienmēr var vēlēties, lai ceļi būtu labāki, bet es redzu, ka tīrītāji tīra tik, cik tas ir viņu spēkos. Neapmierini. Vispār neapmierini. Jā, ir kaut kādi bijuši starpgadījumi varbūt? Starpgadījumi, jā. Ir var just lielas neērtības. Domāju, jā, ir īpaši, ka nokrītas sniegs. Slikti tīra? Es tā teiktu, jā. Rīgas domē ir tik daudz naudas, cik viņiem ir. Viņiem jāizvērtē prioritātes. Vai tās ir skolas, vai tie ir ceļi. Labi, paldies. Mēs esam ievēlējuši deputātus, kuriem vēl jāpieņem lēmums. Es nevaru jums atbildēt uz šo jautājumu, jo es neesmu Rīgā un es tīru savu teritoriju un tā ir laikam vieglāk izdarām lieta nekā kopā pilsētas saimniecībā. Bet cik es atceros, šī problēma ir jau, cik es sev atceros? Slīd kājas ik pa brīdim. Varētu labāk tīrīt, jā? Grupa teikt. Kaut ko darīt citādāk? Nezinu, pēc tam. Palasīsim jūsu pēdējos pagājušā gada un svaigākos šī gada komentārus.
Maksim, vai tu zini, ka tevi kāds mīl? Kas? Vīrietis. Nu, viņš nav pirmais. 8-8 GM 8-8 raksta. Krievs, ja kaut 10% no tā teksta saceri tu, es tevi mīlu. Zini, paldies par mīlestību un atzīstumu. Es saceru 90% no tā teksta. Varbūt šis vīrietis to nebūs pēdējais. Jurģis Plankā izdrukā harizmātiskas reportieres priekšā daudzi grib padižoties ar spalvām. Nu, daudz spalvu esi savā karjerā redzējusi. Mazliet. Tur ministri deputāti arī tavā priekšā dižojās. Pietiekam. Kurš bija spalvainākais? Nu, Auguls manī pagrūda, aš ar ādens vienmēr atšuju, bet kaimiņš negribēja dalīties ar savu kokīnu pieredzi. No, Augulis, Ašarādens un Kaimiņš. Trīs spalvainākie saimas čibriki. Trakais 57 saka, stulbi tev tiek likti. Evita komments rakstīts tikai ar lielajiem burtiem. Viņš jālasa dusmīgā, stulbi tev tiek līpi. Un tam sako četras atbildes. Davids 99 tam trakajam iesaka, tad neskaties, pavisam vienkārši izvairīties. Roza ir neizpratnē, nepatīk, bet skatās neizpratnes smaidiņš. Gegio biču viņam rekomendē, neņaudi princese. Un sūdu strība pieliek punktu. Stulbums ir tev piksēs. Laura Vika 111 zem sižetiņa par Adrianu Smiglānu štrāfu un jaunajiem silikoniem raksta. Tas ir iebīgi un pretīgi, ka tu uzdrošinies tā jokot, es viņas vietā tevi tiesā iesūdzētu. Jā, protams, gaidīsim no Miglānas prasību tiesā. Viņai šobrīd ir brīnišķīga pieredze. Un mums tādēļ būs vēl viens iemesls par viņu ierēkt. Džiap novēl laimīgu un veiksmīgu jauno gadu Stīvēm un Rūsiņam. Tā turpināt. Tad sanāk, ka tu esi Stīvēs, ja? Un es raidījumu nosaukumā netiek pieminēta. Nu, tu vari būt nemelo. Džiap raksta, ka es esmu Rūsiņš. Nu, tā raidījumu varam saukt par Stīvēs un Rūsiņš nemelo. Bez un, jo raidījumi jau nevada nekāds un. Evita, Stīvais Rūsiņš izklausās pēc kaut kādas latviešu spēka zīmes. Ir dubultais jumis Māras krusts un Stīvais Rūsiņš. Ideāli būtu Rūsiņš, nemelo. Mārtiņš Kings novēl jums arī laimīgu gadu. Tā tik turpināt vairāk prieka, joku, smieklu un vispārējo. Izcils novēlējums. Pareizticīgo Ziemassvētku Stīvēs ir oficiāli noslēdzies. Ja kāds gribēja, lai šī epizode ir ilgāka, vainojiet Evitu, jo viņa paziņoja par raidījumu beigām. Maksi, mums tūlīt raidlaiks beigsies. Ko tu tur kvarkši? Es kvarkšu, ka tu pie visa vainīga. Izklausās, ka tu būsi perfekti integrējies latviešu sabiedrībā. Vienmēr ir kāds, to visā vainot. Evitiņ, bez tevis es to nespētu. Nu ja, ja nebūtu es, tad vainīgs būtu operators, ja nebūtu operators, tad vainīgs būtu producents, nebūtu producents, būtu vainīga grimētāja. Neaizmirsti, ka pie visa var vainot arī valsti. Viss, davai, čau!